Ja tu būtu kādā no iepazīšanās portāliem, kas būtu rakstīts zem tava Tinder profila? Kas būtu rakstīts zem man Tinder profila? Nu, ja es atbildu rēcīgi, tad tur būtu kaut kas rēcīgs rakstīts. Es nezinu, kas kaut kāds absolūts stūps pick-up lines, bet ja godīgi, tad tur būtu rakstīts kaut kas ļoti vienkārši kā iepazīsimies. Jo tieši tik vienkārši tas ir jādara. Visi pick-up line ir tāda čērņa un anekdotes, ka tas vienkārši man nedara. Tur vajag vienkārši pa vieglu aiziet, tur pa hardo nevajag iet ar pick-up line'iem. Vai beznosacījuma mīlestība ir veselīga? Beznosacījuma mīlestība ir patiesākā mīlestība, un tad uzreiz arī jautājums, vai patiesība ir neveselīga, un mēs visi zinām, ka patiesība ir veselīga, tāpēc arī beznosacījuma mīlestība ir veselīga, un visticamāk visveselīgākā, jo tā neprasa nekādus priekšnoteikumus, lai tas notiktu, un tas ir skaisti, un brīvi, un visādi citādi brīnišķīgi. Ja sita mīl? Ja sita, tad šista nemīl. Kur ir mīlestība? Visapkārt un mūsos pašos tai skaitām. Kurš ir visu laiku romantiskākais latviešu dzejnieks? Visu laiku romantiskākais. Nu, man prātā nāk tikai viens, un varbūt tā arī ir mana vispatiesākā atbilde – Imants Ziedonis. Vai mīlestība var pāriet? Mīlestība var pāriet, viņa var pāriet mums pāri, atstāt mums ar visādām pozitīvām, tai skaitā negatīvām emocijām, vai mīlestība var pāriet pret kādu cilvēku. Jā, var, mīlestība ir kā tāda enerģija, kur mēs virzam, tur viņa ir, un reizēm mēs to enerģiju novirzam kaut kur uz kādu laiku, un tad novirzam kaut kur citur, un tur viņas vairs nav. Tā kā viņa var pāriet pret kādu attiecīgu virzienu, pret kādu attiecīgu cilvēku vai darbību, ko mēs daram, bet tā, ka vai mīlestība var izzust, ne, mīlestība nevar izzust, viņa vienkārši maina savu fokus punktu. Kāpēc mīlestība ir nedalāma? Kāpēc mīlestība ir nedalāma? Kāpēc mīlestība ir nedalāma? Es domāju, ka dziesmā šis te teksts brīnišķīgi skan, un mēs varam pajautāt Aināram Mielavam šo jautājumu, bet vai mīlestība ir nedalāma, tas drīzāk ir jautājums, un man uz šo jautājumu atbildes nav, jo tur jau nāk iekšā fizikas lietas, uz kurām man vēl atbildes nav. Tā kā es domāju, ka šis ir atklāts jautājums, kur mums vajadzētu nākotnē atrisināt. Kā noturēt mīlestību un kā to nosargāt? Es domāju, ka tie pamatnosacījumi ir pirmkārt ir jāciena, gan mīlestība, gan sevi, gan citus cilvēkus, un jārūpējās. Šķiet, ka mīlestības pamatā ir rūpes, un tas rūpes ir izpausties daudz un dažādos veidos, un tas ir tie divi pirmie fundamenti, kas man nāk prātā kā mīlestību – pasargāt, noturēt un turēt to dzīvi. Vai Rīga jau gatava? Rīga nekad nebūs gatava, bet Mārtiņš Staķis pie tā brīnišķīgi strādā, lai viņam izdodas. Kāpēc cilvēki baidās no mīlestības? Cilvēki no mīlestības baidās man šķiet pamatā tāpēc, ka viņam ir bijusi ne īpaši pozitīva pieredze ar to. Un tas ir saprotams, tiklīdz mums ir bijusi kaut kāda tāda nepārāk patīkama pieredze, tad kaut kādas lietas mūsos izraisa bailes. Un, nu jā, nu, lai viņi nebaidītos no mīlestības, tas viss ir jārisina, protams. Jāstrādā ar sevi un pasauli, kas mums apkārt. Kā iemācīt mīlēt? Iemācīt mīlēt var tieši tāpat, kā iemācīt mīlēt Raini. To nevar. Bet mīlēt var iemācīties, redzot apkārt foršas pozitīvas piemēras un pie tā strādājot. Tā kā, ja kādam gribas iemācīt kādu mīlēt, tas tā nestrādā, tur drīzāk viss aizies. Tā kā, nu, tur būs dēlī, es jums atvičāju. Kāpēc piereģistrējies TikTokā? TikTokā es piereģistrējos... Man pietrūk, es ilgu savus, paņem, es to, tas noformulēšu pareizi, to domu, es
daļu savu mūžu esmu veltījis improvizācijas teātrim un improvizācijas mākslai, un TikToks man deva iespēju šo te vajadzību pēc šī te izlikt tajā platformā, radot to, ko teorētiski var saukt par saturu, bet es tā neieteiktu darīt. Un jā, tā ir vieta, kur es improvizēju un parādu, labi, es nerādu kaut kādu savu šķautni, tas būtu briesmīgi, tā ir briesmīga šķautni, ej tu nost. Man tur vajag improvizēt vienkārši. Kurai ir visu mīlestības dziesmu? Mīlestības dziesma. Es teiktu, ka varētu būt, ka Robbie Williams Angels vai tāda sāpīgā dziesma noteikti no Artura Skuteļa Nelabums. Nē, zini, kas ir tā kā es jums čīsta tā kā dziesma, kas izrauj sirdi, tā ir Skutelim Tev. Tā ir, bet vai tā ir visu, nu tā kā visu mīlestības dziesmu, es nezinu, bet tā noteikti ir viena no tām, kur ielikt tajā atvilknītē. Viens mīlestības pilns veltījums visai Latvijas sabiedrībai. Šis pa hārdo ritīgi. Es teiktu tā, mēs šobrīd dzīvojam varen grūtā laikā. Mums nav tā, ka kādam klājas super viegli šeit. Šajā laikā dzīvojot par spīti tam, ka šis ir labākais laiks, kurā mēs jau kad esam dzīvojuši. Un es domāju, ka šis ir brīnišķīgs laiks, lai mēs padomātu par sevi, izprastu sevi vairāk, lai saprastu, kā darboties, miedarboties ar šo pasauli, kā palīdzēt citiem, kā palīdzēt sev un kā šo pasauli darīt labāku. Un man šķiet, ka šis laiks mums ir jāizmanto, jo pastāv iespēja, ka kādu laiku mums nebūs iespējas vairs apstāties, jo mums būs jāstrādā pie šīm lietām, lai šo brīnišķīgo pasauli padarītu labāku. Tāpēc es novēlu katram no mums, katram no jums, kas šo skatās, tai skaitā arī sev un visiem, kas mums šobrīd šeit apkārt ap kameru, izmantot šo te laiku, lai saprastu sevi, lai censtos iemīlēt sevi un saprastu, kā sevi darīt labāk un līdz ar to arī pasauli mums apkārt. Un to es arī novēlu mums spēku izturēt šo te laiku. Tas ir ļoti atbildīgs, ļoti grūts laiks, un tās nav vieglas lietas, kuras darīt, bet mums beidzot ir iespēja to darīt, jo mēs visi esam apstādināti. Lai izdodas, lai spēks, lai mīlestība. Tev esi skār, kad par šā gada dzīvnieku tika izvēlēta zebiekste? O, absolūti. Tas ir, ziniet, tas pavisam noteikti acīm redzam, un visi tie, kas zina, kas aizkulisēs noteikti, tas ir politisks lēmums. Tas ir acīm redzami, un par to aizkulisēs, protams, ir varen daudz diskusijas bijušas publiskajā telpā, diemžēl viņas nav nonākušas, tāpēc, ka ei, nu pierāda, ka tas ir politisks lēmums, bet tas ir acīm redzams. Es domāju, ka turpmākajos gados es ceru, un sakarā arī visu, ko es iepriekš teicu, ka cerams, ka pasaule arī paliks labāk mūsu dēļ, ka tad arī šie te lēmumi izdarot šīs te izvēles par gada dzīvniekiem un ne tikai tiks pieņemti ar tīru sirdsapziņu un godprātīgi. Jo šobrīd neizskatās, ka mēs uz to ejam, protams, bet, nu, kā teikt, vēl veiksmi visiem tiem, kas šajā lēmuma pieņemšanā piedalījās. Tā kā, jā, gada dzīvnieks, zebiekst. Paldies.